Jakubā Auda, sieviešu burāšanas komanda, svin savu 4. burāšanas sezonas noslēgumu. Šo svētkus mēs vēlamies radīt gan sev, gan arī mūsu draugiem, burātājiem, jo bez jums mums šī sezona nebūtu izdevusies tik lieliska. Atskatoties uz 2012. gada sezonu, jau šobrīd var teikt, ka tā ir bijusi vienkārši lieliska. Ziemā mums bija veiksmīga sadarbība ar mājaslapu LV, kur komandai tapa sava interneta mājaslapa rāsailing.lv. Tad abas ieviņas, zeļelīša audējiņas, noauda rā jaunas būriņas, Ulmansēlas būriņas. Vēlāk tika organizēta jauna dalībnieču uzņemšana, kura guva ļoti lielu atsaucību, un mums pievienojās 6 aktīvas, burvīgas dāmas. Tad kopīgiem spēkiem un ar dubultu ritmu rā tika nolaist ūdenī, beidzot visas sagatavošanās darbus un veiksmīgi arī uzsākta treniņu programma, kura bija gan rīt, gan vakara grupās, pat cik mēs bijām ļoti daudz un visiem vajadzēja tad apgūt tos burāšanas pamatus. Burāšanas pamatus mēs apguvām un nostiprinājām jau tos regatēs. Un šogad mēs piedalījāmies 14 regatēs Latvijām. Kā vislielāko izaicinājumu mēs pieņēmām Muhuvainas regati Igaunijā un sezonas noslēgumu noslēdzām Kurši jūrā Lietuvā, kur mums arī ļoti labi gāja. Vīrietis ar domu, ka gan Lietuvā, gan Igaunijā jau tika izveidotas līdzīgas sieviešu burāšanas komandas un tika izveidota arī komanda Latvijā, savācot kopā ļoti daudz sieviešu, kas jau bija saistītas ar jūru. Un, diemžēl šis projekts, viņš tā, meitenes pajuka. Nebija tā, ka uzreiz viss izveidojās un viss notika. Un, gadiem ejot, kāds palika, kāds aizgāja, kāds nāk klāt, un tā arī tas viss veidojās, bet tas nav tik vienkārši. Tā kā sakāp un aizbrauc, burāt ir jāiemācās, ir jāapgūst, un tikai tad var burāt sacensībā. Patiesībā ir tā, ka var jebkurš to darīt, kas vēlas. Jo, ja es to gribu, tad es to daru. Vajag būt aktīvam, vajag vēlēties mācīties, vajag piedalīties, jo tu vairāk piedalies, jo tu vairāk iemācies. Mums, kad notiek atlase jaunām dalībniecēm, mums nav nekāda kritērija. Galvenais vēlēties, mācīties, burāt. Tad, kad šī vēlme ir, tad arī viss notiek. Es jums gribu visām pateikties par izrādīto uzticību un to, kad jūs bijāt aktīvas, atraktīvas, ar jaunām emocijām, enerģiju un viss tas lieliski pavadītais laiks kopā, tā nepārtrauktā smiešanās un emocijas un tas darbs, kas mūs visas vienoja dziesmā. Tas bija fantastiski. Paldies jums visām. Īpaši gribu pateikties Vinetai, kad viņa ātri ieleca foras darbā un spēja izdarīt visu, kā vajaga. Tad noteikti arī Ilzīte, Santa un Ingūna, kas veiksmīgi tika galā ar škoteru pienākumiem. Un uz jahtas tika arī ieviests jauns amats kā grotšots, jo pirms tam visu laiku es ar to mēģināju kaut kā tikt galā, bet tagad man to visu atviegloja Evija, un viņa lieliski mēs sastrādājāmies šovasar, un viņa arī pēc vajadzības
tika galā ar klavierēm. Sintija, es ceru, ka Sintija tomēr nākamā vasara atkal kāps uz tās laivas un atkal burās tajos vējos. Sintija vairāk mums arī krastā atbalstīja. Paldies, jā. Bet viņi izturēja ugunskristības, tas bija ļoti smags pārbaudījums priekš, maz pieredzējuši cilvēki, tā kā paldies tā liels. Un es noteikti gribu atzīmēt arī to, ka visu šo 4 gadu laikā komanda ir ļoti mainījusies un palikušas ir tikai dažas dalībnieces. No pirmā gada mums ir Daina, kas varbūt šogad vairāk ļāva jaunajām meitenēm izpausties, bet arī bija ļoti neatsverama no komandas. Ieviņa mums pienāca 10. gadā un ļoti aktīvi darbojās un šogad arī uzņēmās kapteiņošanu un vadīja treniņas. Un nebija, kas kudriņi izstāja savu valtīņus visiem. Mana burāšanas pieredze sākās 10 gadu vecumā, kad tēvs uzbūvēja pirmo ģimenes laivu. Tā bija pašdarināta koka laiva, un mēs sākām kuģot pa Usmas ūdeņiem. Es pievienojos tā pavisam jau gadu, bet iepriekš es biju jau piedalījusies, tad vajadzēja kādreiz pieslēgties pārdzīt laivu, uz kādiem garākiem pārbraucieniem, kad vajadzēja palīdzību, bet tieši komandās gadu. Sajūta ir ļoti laba, mēs esam brīvas, mēs esam atraisītas, mēs smejamies, mēs dziedam. Mums arī nav, kā mēs izskatāmies galu galā. Mēs esam kopā, mēs esam laba komanda un uz ūdens arī mēs redzam, ko kurš var un esam par to priecīgs, ka mēs to varam. Situācijas, tad, kad ir stingrāks laiks, stiprāks vējš, ir tādas, kad ir jādara tas, kas jādara. Tas ir smags darbs. Tas nav viegli, tam vajag spēku. Galvenais, kad izturība. Man bija ļoti liels prieks par visām meitenēm, kas šovasar atrada sevi burāšanā, kurām tas bija jauns izaicinājums un kuras atrada, ka tas ir viņām. Es gribu novēlēt, lai viņām ir vēl daudz, tikpat skaistu, vēl skaistāku sezonu priekšā un piedzīvojumu uz jūras un pieredzi, lai tikai aug un mūsu spēki un varēšana arī, lai aug.